Čau! Es domāju, ka divām ķimerēm vienkārši patās atpēc laukā. Es taču nezinu visār, kas man jādara. Vai tev šī darē? Man ir nenormāli baili. Es to varētu vēl pateikt. Skaties! Ak, šaus jums! Tik labs tagad, šis ir mans mīļotājs, šis ir mans striptīs dejotājs. Ievas draudzene Ilze, kura būdama viena no kāzu rīkotājām nevar ierasties uz svinībām, jo to parad šova noteikumi, parūpējusies par krāšņu un bagātīgu vecmeitu ballīti. Kad Ieva izbraukusi ar motociklu, izbaudījusi fotosesiju un tikusi pie līgavas manikīra, viņa ar limuzīnu tiek nogādāta restorānā pilnā ar kaķiem. Tiešām esmu nenormāli laimīga, esmu nenormāli priecīga. Un, ja es turpināšu runāt, es vienkārši sākšu raudāt. Tāpēc Vai ir kaut kas, kas Ievu šajā ballītē varētu padarīt vēl laimīgāku? Ielas pašā galā Albērzi kā bērnībā Bērzos putnu mammas Pirms vakar noslēgums, kur mans dojas partners Roberts atnāc, kas mēģināja liels pārsteigums, tiešām nekad negaidīja. Es raudāju, jā, tāpēc, ka man arī to dziesmu mēs paši esam dziedājuši kāzās kopā, citās kāzās, citiem cilvēkiem un līdz ar to. Es tagad sapratu, kāpēc citi raud, ka mēs zinām tās emocijas un tā mūzika un vēl, ka Roberts man dziedāja, tas bija ļoti emocionāli skaisti. Artūra pirmais vecbuiša ballītes uzdevums ir garāmgājējiem notirgot puķes un dažādus niekus. Smukulītes tev. Puķes. Balzāmiņš arī tev. Buķes man arī vajag? Jā. Puķes. Ok, nu tad buķes arī. Paldies. Paldies, sveiks, meitenes. Atā. Jē, ir. Liels. No. Liels. Mēs esam. Vecbuiši ir ceļā uz vakara galveno izklaides vietu – karostas cietumu. Izvētētās vārds kāds ir? Artūrs. Izradzētās vārds ir Artūrs? Ieva! Silija! Izradzētās vārds Artūrs? Ieva! Pavēl! Nu, tad būs jums pasākums. No kreisās kājas sāksim kustību uz priekšu. Kā kreisā kāja sakam paldies, kā labā kāja Artūrs. Un tā līdz baltās līnijas galā. Aiziet! Paldies! Paldies, Artur! Paldies, Artur! Paldies, Artur! Paldies, priekšanēs bremze! Atlik! Sākam visu no sākumu! Zemāk! Tu pūkstu, ka vecums spriet! Vajag sākam! Apģērt! Pilnībā! Viss pūks ciet! Pie mums nav ko sačkot, jo seks arī nevar sačkot. Līgo! Smuki iedo viņam rokas tūl pie sirds! Uzticība. Un? Gulta. Cerējās kaut. Reci ūdens ir. Tik man ir jābūt atpakaļ. Strādā. Šķiet, Andra plāns ir izdevies. Vecpuizis Artūrs pilnībā izbaudījis karostas mājīgo atmosfēru. Es mīlu savu sievasmāti! Es mīlu savu sievasmāti! Es mīlu savu sievu! Es mīlu savu sievasmāti! Organizatoram Andrim es uzdāvināšu vienu nakti karostas cietumā, lai viņš izbaudītu to pašu, ko es izbaudīju.